Ar jums kopā raidījums Cilvēkstāsts un Jana Babri Laime. Šodien viesojamies Baldonē. Tiekamies ar kādu īpašu cilvēku. Rihards Snikus ir ne tikai Latvijas lepnuma laureāts, bet arī Latvijas paralimpiskās komandas dalībnieks. Neskatoties veselības problēmām, jaunietis nodarbojas ar jāšanas sportu un aktīvi brauc ar velosipēdu. Varbūt jūs varētu pastāstīt, kā sākās tas, ka Rihards sāk trenēties un iet pie zirgiem? Veselības dēļ, jo sākās ar to, ka viņa veselība bija tāda, ka viņa regulāri veda pie ārstiem, viņam vajadzēja masāžu, cerebrālā trieka ir oficiālā diagnoze, jā, pie dzimšanas jau. Un tā viņu reizes piecas laikam vadāja uz Vaivariem, kur ir tas lielais rehabilitācijas centrs tagad. Kādreiz bija sanatorija laikam, tur tāda septiņstāva vai cik augsta māja. Un te vienā laikam pašā pēdējā reizē izrādījās, ka tur pāri ceļām, tur patās ir tāda manēža, un tur ir reiterterapija. Nu, tad aizveda viņu uz turieni, nu, faktiski tie ārsti teica, ka lai tur pārved pāri ielai, aizgājām uz turieni. Nu, uzlika viņu tur zirgam mugurā, es tepat neatceros, vai treneri sēdēja tev aiz muguras, vai tu pats turējies, no neatceros. Nu, bija tā kā reizes, vismaz, kad es biju klāt, reizes divas laikam vai trīs bijām. Un viena bija pēdējā reize, kad mēs braucām viņām pakaļ, lai vest uz māju. Nu, tad izrādījās, ka tā trenera, neatceros godvārds viņu vārdu, bet viņas vārdu, bet Olga labi viņu pazīst. Nu, mēs tā, es tā ieteicos, es saku, nu žēl, ka te tik tālu būtu jābraukā un tā tālāk. Viņa teica, kur te jūs no, es saku, nu Baldonis. Viņa teica, nu tur taču ir Olga Scheller, reiter terapeita. Nu, un tad mēs atbraucām šurp, es aizvedu viņu pie Olgas. Nu, un tā, no sākuma es tur pāris reizes aizvedu viņu. Nu, un tad man vairāk tur nebija ko darīt, jo tad, ja viņš braukāja pats ar velosipēdu, nu, un tad viņš pats uz turienu brauc. Nu, no sākuma tā bija tīra, tā uzsēdināja zirgu mugurā, un augu laikam pie pavadas zirgu veda. Un tu tur mēģināji noturēties zirgu mugurā. Un tā tas lēnām gāja, un pagāja 8 gadi. Nu, un pēc 8 gadi tās terapijas, viņš tur sāka lēnām pats jāt, pats turēties. Tad Olga viņam tur lika jau tā kā rikšos to zirgu ļaut, tad arī tur likt pāri maziem šķēršļiem. Un tad bija, nu tagad gadu es, protams, nepateikšu, pēc cik gadiem tur, kamēr viņš pie Olgas ņemās, varbūt kā 3 gadi. Tur notika kaut kādas vietējas sacensības, tur tie tenī pašā telfās, kas ir nu, savu tur, kā viņi stāstīja, ka tur bērni nāk mazie un tā. Un tad viņam tur arī iedeva kaut kādu diplomu par, diplomā bija rakstīts par drosmi vai par neatlaidību, ja? Nu tev augšā ir, ja? Tādā veidā viņam iedeva to atzinības rakstu, teiksim, tādu par to. Un tā tas sākās, un sākās šīdā aizvien vairāk, beigās viņam vajag zābaks, beigās viņam vajag ķiveri, te viņam vajag getras, te viņam vajag vēl kaut ko. Nu, un te beigās jau bija tā, nu, arī katru gadu bija tāda naudas, palielāka naudas maka, bija jābrauc uz veikalu. Un jāpērk viņam kaut kas klāt. Nu, un tad, ja viņš te piedalījās sacensībās jau pa Latviju te braukāšu tur. Arī Riharda trenerei, Olgai Schellerei, ir savs stāsts par viņu sadarbību. Olga, jūs varbūt varētu sākumā pastāstīt, cik ilgi jau Rihards pie jums trenējas? Viņš trenējās aptuveni 6 gadi, pirms tam viņš gāja 4 gadi reiterapijā ārstniecībā jāšanā. Un kā jūs nonācāt līdz tam, ka viņš piedalās sacensībās? Es nezinu, tā aizgāja pats pa sevi. Nu, varēja redzēt, ka viņam gribas un ir vēlme. Un cilvēkiem bija arī interesanti nu, salīdzināt tas, kas tad jātnieku sporta, kad viņš sēž uz zirga, nu, nevar pateikt, ka cilvēkam ir īpašas vajadzības. Un, nu, kaut kā ļoti pozitīvi visi uztverā to, ka Rihard piedalās sacensības. Jūs varbūt atceraties, kas bija tāda pirmā reize, kad viņš varbūt publiski uzstājās kaut kur?
Vai, grūti, bet es domāju, ka tas bija pie manīm rīkotās sacensības cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Nu, praktiski tas arī bija tā doma, vēl paralimpiskā ieiede, ka tāda Latvija nebija, un mēs ar meitenēm no Vaivariem gribam apvienot gan nu, bērniem sacensības un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai viņi nejūtās atstumti, ja. Nu, tad arī mums bija kaut kādas 4-5 gadi tradīcija, kā mēs rīkojam tādas sacensības gan pie maniem, gan Vaivaros. Un no sākuma vēl mums pievienojas līgatne. Jūs varat varbūt pastāstīt arī par olimpiādi, kā jums tur gāja? Gāja, labi gāja. Nu, pirmkārt arī tas nu, pats pa sevi, ka mēs tur tikam, bija nu, tāds patīkams pārsteigums, tāpēc, ka... No sākuma mums it kā no starptautiskas FAI organizācijas atnāca atbilde, ka mēs netiekām. Un tikai mēnesi pirms olimpiādes, es domāju, ka nu, tas bija kaut kāda, kad viņi salika komandas, ja, kas piedalās nu, un saprata, ka ir vēl nu, atļauts cilvēkiem vēl piedalīties. Tāpēc arī mums uzaicināja. Bija interesanti ar to, ka praktiski uz dotu brīdi arī zirga nebija atbilstoši un mums iedeva privātu zirgu Edgars Treibergs. Zirgs ir ļoti labs un viņš ļoti veiksmīgi, bija arī labi sagatavots un viņš veiksmīgi nostartēja olimpiādi. Jūs pati tā kā arī devāties, protams, līdzi, ja? Jā. Kādas bija visas tās emocijas tur vietas? Nu, tas ir pasakaini, jo īpaši, ka praktiski mēs bijām pirmie no Latvijas sportistiem, kuri tik tālu tikam. Un tas ir svētki, gan svētki, gan nu, cilvēkiem, tas, kas piedalās, un svētki tas, kas skatās. Un tad bija arī jau ārzembraucieni sākās. Pirmie ārzembraucieni bija gads 3 pirms olimpiskām apmēram, jā? Ja? Tad apmēram no 2009. Gadā. Nu, un tad no turienes viņš arī atveda dažādas balvas. Mani arī viņš neaizmirs, arī kaut ko atveda. Un pārējiem ģimenes locekļiem. Pirmā braukšana es neatceros, vai tā bija Francija vai kas, Portugāla, arī ne, Dānija, nu kaut kur, ne, vai nebija Krievija pirmā. Pirmo reizi viņš brauc uz Maskavu. Nu, tad jau bija viss tā vīza lieta un tā, bet tur bija no Maskavas uzaicinājums un sakarā droši vien ar to, ka otrai trenerei, kas ir paralimpiskās komitejas, jātnieku, teiksim, tā sporta tā kā tāda, nu, kuratore, jā, Darja Tihomirova. Un reizē viņi ir Latvijas jātnieku federācijas paralimpiskā, akal arī jātniekiem ar paralimpiķiem nemās. Viņi pat arī treneri, pat ir reiterterapeita, viņi darbojās tīrainē tāda zirgs, tīraini zirgstaļi. Nu, un tad viņa pati ir no Krievijas, no Omskas, laikam no kaut kur no Sibīrijas. Nu, un tad tā, apraksot, atnāca uzaicinājums no Maskavas, un tā viņš pirmo reizi aizbrauca uz starptautiskām sacensībām. Tur, laikam, godalgas nebija, un filmēt nebija, bet, nu, piedalīšanās bija, rezultāts nebija zemēmetams, tas bija ļoti normāls, jā, salīdzinot ar to. Nu, tad pēc tam sākās katru gadu, vai tādī pašā gadā jau bija vēl kaut kādas sacensības. Tad tur bija, ja Dānija bija, tad bija Holanda, tad bija Francija. Francijā laikā viņš reiz 5 vai 6 ir bijis. Tur ir tāds sporta centrs, De Ville, Atlantijas okeāna krastā, tāda pilsētiņa, bet tas ir tāds sporta centrs. Nu, tur ir vēl ne tikai jāšana sporta centrs, tur arī citādas lietas. Nu, un tālākais, kur viņš ir bijis, ja neskaita Londonu, tad tālākais viņš bija Portugālē. Es neatceros, kurā pilsētā tas bija, bet tā nebija Lisabona. Tā bija kaut kāda nelielāka pilsētiņa. Nu, un tad, kad viņš atbrauca apakaļ, nu, tā viņš neteica, bet es viņam tā pajautāju. Vai tev neapnika klausīties Latvijas himnu? Jo viņš 3 reizes dabūja pirmo vietu.
iet katru dienu. Un tur himnu atskaņoja. Nu tā, tas bija tā. Nu, un tā viņš iekļuva šajā apritē. Reizē ar to viņam parādījās tā uzskaita Startautiskais jātnieku federācijas tādī, nu, kvalifikācijas sarakstā. Un tā kā nāca jau olimpiskās spēles, nu tā visi tā, nu, nu tā būtu labi, nu tā un šitā, ja. Nu tā parādījās pirms olimpiskām spēlēm kaut kad 12. Gada sākumā, kas tur tiek pielaisti šīm sacensībām, bet paralimpiskās spēles, protams, nejautās. Un tur Rihards nebija iekšā. Bija no Eiropas, es neatceros cik, tur bija 12 vai kaut kas tā apmēram, 11 cilvēki. Un tā bija vēl no citiem kontinentiem. 18 vai cik jūs tur bijāt, kaut kas pie 20 arī. Tur, redziet, paralimpiķiem ir tā, ka viņas sadala veselības grupās. Ja, un tavu grupu skaits ar visādām niansēm, tur ir kaut kas desmitos. Nav desmitos. Es zinu, tā kā tev veda uz to pie ārstiem, kuriem bija jādod tā klasifikācija, kurā veselības grupai, tā viņi tur taisīja garus sarakstus un tādas. Nu, varbūt tur bija pazīmes, kas komplektējās. Nu, olimpiskās spēlēs laikam bija kādas 5 vai 6 grupas, kaut kas apmēram tā. Nu, viņš ir tanī smagākajā A1 grupā. Un tad apmēram laikam maijā, tas bija vai jūnijā, pēkšņi nāka ziņa uz Latviju, ka Rihards klasificēts ir uz olimpiskām spēlēm, jo atteicās kaut kāda zviedriete, kurai bija jābrauc, un kas tur bija pa iemesliem, un tā nē. Un viņš bija nākamais sarakstā. Nu, ja tur, piemēram, bija 12, viņš bija 13. Un viņš uzreiz tika tur. Nu, tas sākās šeit liela skriešana, trakas lietas. Un tad Olga, viņa gan to krieviski teica, bet latviski tas būtu sākāms tā. Nu, pēc kā centāmies uz tā uzrāvamies. Jo uzreiz vajag zirgs. Zirgs vajadzīgs, ekipējums, ja? Visa treniņa sagatavotība, kurš brauks, kurš nebrauks uz turienu, pats pa sevi jau. Visādi finansējumi, ja? Nu, tad tur bija tāda ķīniešu firma, kas to sponsorēja. Varbūt esat redzējuši, augšā tur viņam ir kaut kas rakstīts 361 grāds. Un tie sponsorēja visu tos čemodānus, koferus. Tad visus apģērbus un viss šādas lietas. Nu, pašam tur bija ar šis tas jāgada. Pirms tavu jau segli tev bija pašam savi. Nu, un tad jātnieku federācijas prezidents Blaus, tas uzreiz burtiski vienas dienas laikā atradām zirgu. Nu, ne jau es atradu, es braucu līdz, kā šoferis vadāja viņu tikai. Trīs vai četras vietas apskatījām. Un pašā pēdējā jau krēslā tikām zirgu stāvli, vai kas viņš skaitās, es pat nezinu. Bet tur bija tāds Edgars Treibergs. Un tam bija ļoti smugs zirgs, Chardonnay tāds. Un to viņš uzreiz bija mieru dot, Olga apskatījās, Rihards uzkāpa mugurā, viss bija kārtībā. Un nākamā dienā zirgu pārved uz kleistiem. Un tad sākās treniņi, nu, tā 3-4 reizes nedēļā. Es varsakot, biju kā taksometra šofers, vai ne, drīzāk maršruta taksometrs, ja, kas braukāja Baldoni kleist, Baldoni kleist, Baldoni šitā. Tad tur bija vesels treneru, nu, tāds komanda, ja, ne tikai Olga, ne tikai Dārija, tur bija arī citi treneri, kas kleistos tur strādā. Nu, es tos visus uzvārdus baidos saukt, ka es kādu nepalaižu. Ne, bet nu, šīs bija, Olga bija pamattrenere. Tas ir viņas nopelns, ka Rihards bija tik tālu gatavs, ka viņš varēja braukt uz Londonas olimpiskām spēlēm. Nu, pēc tam tur parādījās vēl tā Dari, ko es jau pieminēju, Dari Tihomiro, kas organizēja tos ārzembraucienus.
Un tad tur vēl bija visādi arī Latvijas tiesneši, un visi tie skatījās un no savu viedokļu vērtēja, kā tas ir un kas jāpielabo, ka, kur kā jāpievēl, kur jāpalaiž. Kā ar, nu, visādi šitādi sīkums, kā jūs redzējat, kā tur Olga apmēram viņa ņēmās, ja? Ka tā kāja nav pareizi un šitā. Nu, Vainārds. Pagāju, tas bija vismaz 2 mēneši vienā trakā, skriešanā un iešanā. Nu, pa laimes jau tajā laikā jau bija aizgājis pensijā, nestrādāju vairs. Nu, tad es varēju tur to braukāt. Atbalsts tur bija no jātiek federācijas puses. Nu, viss, ko vajag, viss tas bija. Nu, rezultāts nebija slikts. 4. vieta tomēr. Tīri uzskatām. Tā viņš nonāca līdz turienai. Nu, vēl viena lieta, kas ir jāpiemina, būtu grūti jau, protams, zīlēt, kas būtu, ja, ne, ja, ja būtu, ja, ja nebūtu kaut kas. Ja mēs nedzīvot tādā nelielā pilsētiņā kā Baldona, kur nu, katrs 10. ir rados, ja, katrs otrs ir. Pazīstams kaut kāda kaimiņu, skolas, darba lietās, vai ne? Tā kā, nu, un tad bija tā, kā Rihards, ka viņš bija, nu, mazs vēl, tīksim, tā līdz skolas vecuma, līdz 7-8 gadu. Viņš dzīvoja tur uz Rīgu, braucot ārā, ir tas pansionāts agrāk bija. Tagad viņš saucās rehabilitācijas centrs. Un tā viņš tur tā, mēs viņu dažreiz vedām, pa dienu, jo sieva strādāja, es strādāju, un vakarā brauc pakaļ. Kādreiz uz nedēļu viņš palika. Un to mums arī tā piedāvāja, pēkšņi tā pansionāta direktora. Tā tur piedāvāja, kāpēc nu, viņš nevar tur iet. Nu, mēs tur noformējām viņu. Un tad pēkšņi, tagad es tiešām neatceros, kas man to piedāvāja. Negribu samaloties. Teica, bet kāpēc Rihards, tur viņam bija tāds mācību grupas ir arī, ja? Tur ir cilvēciņi tādi, kas, nu, nu, vienkārši bioloģisks, tāda viela, nu, ne viela, ne, ne tā nevar teikt, ja. Viņš ir eksistēt. Ne viņš kustās, ne viņš saprot, neko. Un ir tādi cilvēki, kas tur bija, kam bija saprāts viss, un, nu, bet viņiem bija kaut kāds fizisks skaits, tā kā viņam viņš tur nevar paiet, cits tur atkal tev to nevar, citam rociņu kaut kādu. Nu. Un viņiem bija tur mācības. Viņi tur bija atkad 6-7, ja, kas tur mācījās apmēram. Un beigās kaut kāds viens saka, bet kāpēc viņš nevar iet skolā šeit? Baldonē, skolī. Un tad izveidojās tāda situācija, un pirmā tā īstā skolotāja, tā bija Iveta Starte, ja, tāda skolāja, skolotāja viņa joprojām strādā, un izveidoja tādu bērnu grupu īpašu. Jūs tur bijāt, kad 6-7 arī apmēram tādi, ja, kuriem bija kaut kādas vainas, ja, nu kā tagad saka, bērni ar īpašām vajadzībām. Nu, lūk, un tā viņš sāk turiet, bet viņš jau bija iekavējies, viņam jau bija, nu, viņš apmēram 3 gadus vēlāk, nekā būtu pēc gadiem jāiet, jā. Nu, bet tā viņš gāja uz priekšu tur, nu, mājās jau bija dators jau mums bija sen, nu, viņš tur taustiņu spaidīja un kā tur. Vienmēr cekot, viņš dabūja tur arī datoru, un viņš varēja ar datoru sēdēt un atbildēt, ja viņam kaut ko skolotāji jautāja. Un tā kā jo viņš aizgāja uz lielo skolu, no sākuma tā skola, tā klasa bija bērndāras telpās. Vai viņi vēl tagad tur nav? To es pat nezinu, kā tur ir. Bet nu, viņi bija tur. Nu, tā es viņu uz turienu vadāju, kamēr viņš iemācījās braukt ar velospēdu. Tā es viņu tur vadāju un ved mājās katru vakaru. Un tā viņš iekļāvās skolā. Un tad, kad viņš jau bija kādā 4. klasē apmēram, tad, ja viņš bija parastā klasē, skolotāji tur mēģināja kaut ko noformēt, ka tur viņu mācīs īpašu programmu vai kaut ko vajag, jā. Tur veselības un izglītības un labklājības ministrija tur iesaistīsies. Un tie skolotāji tur kaut ko izdomā, viņi saka, ka mums visu to vajag, lai šī iet parastajā klasē.
Un noformēja vienīgais, kas no viņam bija, ārsta atbrīvošana no fizkultūras, no vingrošanas nodarbībām. Pārējais viņam nekas nebija. Viss pēc parastās programmas. Viņš lika eksāmenus tur, mājas darbs taisīja vai ne. No sākuma gan skolotāji vienu laiku te nāca uz māju no sākuma. Ja. Bet pēc tam, tā. Nu, tā kā viņam jau bija vēlas, pēc tam viņš braukāja pats uz skolu. Vai lietus, vai sniegs, vai ziema, vai vasara. Kā nu kurais gadījās gan, ja sniegs bija biezāks, tad viņš ir no skolas atstūma to velospēdi, jo viņš vienkārši nebija pa kuriem braukt. Ja. Nu, lielie ceļi jau bija daudz maz notīrīti, nokaisīti, bet šeit bija mazas ielas, te jau to ēka nebija tamī laikā, tad pēc tam sabūvējums. Nu, un tā viņš beidza skolu, vidusskolu. Un beigās, nu tad, ko te viņš darīs tālāk? Un bija jau pēc 9. Klases doma, ka viņš varbūt brauks uz kādu īpašu skolu, tāds īpašs skolas jau ir. Viņš nebija ne par ko negribēja, viņš gribēja pabeigt vidusskolu. Pabeidz vidusskolu, ko darīs tālāk? Nu, tad jau viņš bija ielīdz šitenī te inficējies ar datorlietām. Nu, viss tie vīrusi viņam tur sagāja iekšā. Un tā viņš tagad turpina visu savus tās datorlietas un nav jau viņš tur ne teicamnieks, ne izcilnieks, ne nākamais Nobela prēmijas laureāts, bet tīri normāli, nu tagad apmēram no, cik jūs tur sākumā bijāt koledžā, 12, 3, vairāk 18, 13, jā? Nu 13 bija. Nu un tagad, kad bija tā praksa aizstāvēšana, tā bija 5. Ja? Nu, kuriem divi nedabūja, viens nedabūja, ja? Pārējiem tā praksis ieskaitīja. Tātad no 13, 4 nu, ir tāds atbirums. Nu, varbūt tie pārējie ar laiku arī pabeigs to, es nezinu, bet nu, šobrīd tā tas ir. Tā kā viņš ir atradis atkal savu šo te ceļu. Nu, tā viņš ir ticis līdz tiem zirgiem. Ja? Nu, tā skola tas ir tā papildus. Lai būtu kaut kas vairāk nekā tīri, kā saka, nu tā dzīvošana mājās, piemēram, vai kaut kas tāds. Bet Rihards ir arī kvalificējies teikt Eiropas čempionātam. Viņš ir tagad kvalificējies, viņš ir, tur nevar būt nekādi šķēršļu, jo tur nav kvotes, kam, nu, tur ir laikam kvotes vai kaut kāds līmenis, ja, kas jāsasniedz, teiksim, nu, piemēram, 60% varbūt, ja tur ir 50-40, nu, tad tas nav ko laiku tērēt vienkārši tā. Ka... Tā kā tur viņš ir kvalificējies ar šo pēdējo braucienu, kas bija aprīlī pagājuši mēnesi. Ja. Tas bija tenī pašā Francijā, tur bija 3 sacensību dienas. Un tur viņam tās vietas bija 5, 6, 6, jā, tā laikam bija, vai 6, 5, 6, nu, tās vietas. Bet pats galvenais bija, ka tas bija zirgs, pavisam cits. Ar to zirgu viņš bija uzkāpis viņam pirmo reizi mugurā 2 nedēļas pirms sacensībām. Un katru dienu tas vērtējums kāpa augstāk, un augstākais bija 74, 72,4 tā laikam bija. Nu, teiksim, tur bija 70, 71 ar ko un 72. Un tas jau ir liels, ja tu pilnīgi, nu, kā saka, drīz vai svešam zirgam mugurā un tev katru dienu iet labāk, ar to viņš kvalificējās Eiropai. Kas būs tālāk uz Rio de Janeiro? To ir grūti pateikt, jo tur ir viena lieta. Punktus viņš var savākt, bet Eiropai esot tikai divas vietas. Šajā A1 grupā. Tā kā, kas tur būs, grūti pateikt. Tas tāpat tās, ja jūs zināt, olimpiskās spēles, ja, lielajās, ja, ka tur ir tā, tur ir jāizpilda olimpiskie normatīvi, nu, piemēram, viegla atlētikā, ja. Bet ir Āfrikas un citām valstīm neatkarīgi no kvalifikācijas. Viņiem nav kvalifikācija. Katra valsts var aizsūtīt vienu viegla atlētu. Tāpēc kādreiz redz, ja, tur visi jau ir finišējuši, un tur vēl jāgaida minūtes 5, kamēr atskien kāds 5000 metros skrējējis. Nu, tas ir tas olimpiskais princips, lai visi var piedalīties. Šeit ir laikam tā konkurence lielāka, un līdz ar to ir tā latiņa tāda uzlikta.
Tā kā Rio ir sapnis, kas notiks tālāk, ir grūti pateikt. Nu, bet par Londonu jau arī sākumā likās, ka sapnis, vai ne? Nu, bija jā, nu, būt labi, vai cik skaisti, kā tur citi. Un tā kā dabūju to, ko es teicu, nu, tā kā Olga teica, nu, tad uzrāvāmies. Nu, tā bija liela skriešana, bet, nu, visi skrēja ar lielu entuziasmu. Skrēja un darīja un meta pie malas citas nodarbošanās un tā. Tas bija ļoti tāds. Bet jūs arī ģimeni atbalstat visu Rihardu, savādāk jau tas nemaz nebūtu izdarāms, vai ne? Nu, mēs viņam teicam, gribi brauc, vai gribi nebrauc. Nu. Tā. Nu kā, nu atbalsts visu laiku jau bija, nu kā darījis, nu paši sākumi jau. Nu. Nu. Kā jūs te minējāt citus bērnus, kas atrodas kaut kādās bērni iestādēs un gaida, kas viņus adoptēs varbūt, vai ko viņiem darīs, vai no ārzemēm, vai nevietējie gadīsies, kas adoptēs, vai kā. Nu, jāsaka tā, ka vecāki viņu vienkārši pameta. Tā viņš palika pie mums. Mēs esam vecvecāki. Bet teiksim, kas varbūt jums arī pašam deva spēku to visu darīt, jo ne jau vienmēr ir viegli. Kas tur viegli, nu jāatrod iespējas un viss, nu, tur nav variantu, tad es tad nevaru teikt, ka es nē, nu jā, nu laikam pat bijis, varbūt ir bijis kāds gadījums, ka es kādam es lūdzu kaut kur tev aizvest vai aizbraukt, nu tā, nu, bet sākums jau bija, tas ir tagad vešana un braukšana un tur dokumenta kaut kādu kārtošanu, bet pirms tām jau ņēmās vecāmām un Un Elīnta ņēmās ar viņu, un atsākā meita mūsējā tur, kas te nedzīvo. Nu, tur bija visādi. Es saku, tad Baldons, var teikt, sabiedrība, jā, kas atbalstīja ar to, ka viņš var tur mācīties, ka viņam skolā viņiem pretī, skolotāji jau bija vienot pārbijušies, piemēram, tāds skolotājs Ziemeli, kura viņam, tā kā viņš beidz 9. klasu, tā laikam 10. viņa tev parādījās, vai ātrāk jau bija? Ātrāk? 5. klasa? Ā, nu jā, no bērna dārza, ka pārcēlās uz lielo skolu. Klasa audzinātāja bija Ziemeļa, Angļu skolotā. Pēc tam, ka mēs tur vēl ar viņu tā satikāmies citādos, viņa teica, es biju galīgi pārbījusies. Viņa saka, es nezināju, kas tagad būs, kas tagad notiks, ko man viņu darīt, un tā tālāk, un tā tālāk. Jo ar tiem parastiem jau skolā neko ņemties, vai ne? Nu, vēl šitāds te, ar datoru klēpī. Ja. Tā kā tāpatās ir no domas, ir no tagadējā sociālā dienesta. Nu, visi nāk pretī, viens nekad nesaka, mēs nevaram, mēs negribam, vai nav kaut kādas iespējas un tā tālāk. Tas viss šeit notiek. Nu, cepuri es reti valkāju, bet nu, cepuri vienmēr nostolgas priekšā. Jo tā bija tā, kas viņu, nu, ņēmās ar viņu. Ņēmās tur stundām, katru dienu varbūt nē, katru otro, trešo dienu. Nu, tāds liels, milzīgs, pacietīgs darbs. Bet, ja jūs paskatāties citu sportistu biogrāfijas, tur jau tas pats. Tieši tas pats. Neatlaidīgs darbs, daudz gadus. Nu, te tas pats apmēram. Jūs lapojaties, Rihardi? Bet, nu, tas ir viņu. Viņa paša uzcītība, es tikpat labi varēju pateikt, ka viņa. Man ir citi mazi bērni, piemēram, kur arī tur gāja, citi brauca velospēdiem, citi airēja. Un tā tālāk, ka tagad ne viņam velospēds, ne viņš airēja, neko viņam vai negribas. Jo tas arī prasa, nu, ne ikdienu, bet regulāri darbu iet uz treniņiem. Nu, tā viņš arī trenējās ar citām lietām. Jūs lapojaties, Rihardi? Viņš ir pierādījums tam, ka droši vien patiesībā jau var visu, vai ne, vai tikai gribēt? Nu, arī tā varēšana arī nevienmēr jau ir, jā. Nu, piemēram, viņš skriet, nekad neskries krosis, jā, ko vajadzētu.
Bet, kā jūs pieminējāt, ka viņš bija zirgā mugurā, ka tur vajag spēku to zirgu pieturēt, vai ne? Nu, te var. Trīs reizes nedēļā viņš iet uz sporta kompleksu un tur cilā dzelžas. Es tur nekad neesmu bijis viņam līdzi, ja? Bet muskulatūra viņam ir tomēr plecos un viss, un tas viņam vajadzīgs. Citādi, ja viņš nevar atkal to zirgu valdīt, ja? Es teicu, ka viņš atnāk no treniņiem kādreiz, nu šeit ne, bet nu, ja tur uzreiz no zirga, viņš ir nosvīdis. Liekas, kas tur ir uzsēdies zirgam mugurā un sēd. No. Tā. Tā kā raksturs ir, zinām, spīts iezīmes, protams, ir. Tā vajag. Mums tā saruna iznāk ļoti reti. Es parasti uzdodu tādus jautājumus, kuriem var atbildēt ar žestiem, vai jā, nē, vai nu, sliktākā gadījumā reti ieraksta datorā, ka ir kaut kas garāks vēstījums, vai telefonā vienkārši viņš ierakstīts. Mēs saprotamies tādā veidā. Rihards stāsta, ka dalība Londonas olimpiādē bija ļoti emocionāls notikums. To nevar aizmirst. Bija gods tādā disciplīnā Latviju pārstāvēt pirmo reizi. Rihardam patīk mūzika. Viens no viņa hobijiem ir dīdžejošana. Patīk arī aktīvais sports un jaunu lietu izmēģināšana. Šobrīd puisi studē lietišķo sistēmu programmēšanu. Kāds ir Riharda novēlējums? Lai pesimisti un tie, kam viss šķiet slikti, lai tie paskatās uz dzīvi pozitīvāk.